Jau šobrīd pacientam ir tiesības paust savu gribu, un veselības aprūpes speciālistiem ir pienākums šo gribu pildīt. Bet no otras puses, tas veids, kādā šobrīd šo gribu ir iespējams paust, ir ļoti sarežģīts un lielākajai daļai cilvēku nepieejams. Tie ir fakti. Ja mēs skatāmies tālāk, nu, pieņemsim, juristi brīnišķīgi izdarītu savu darbu, ministrija virzītu šos grozījumus, un tā tas noteikti arī būs, es par to nešaubos, mēs saņemsim dokumentu, kurš būs jāīsteno dzīvē. Un, nu, te uzreiz jāsaka, ka medicīnas ētikas tāda pieredze parāda, ka šī īstenošana nebūs vienkārši. Es nevaru apsolīt, ka tas būs vienkārši. Protams, būs virkne daudzi gadījumi, kad tiešām būs ļoti, ļoti skaidra šī kārtība. Pacients būs paudis gribu, ārstam šī griba būs pieejama, ārsts iepazīsies, piemēram, ar šo gribu, ka pacients nevēlas tikt reanimēts, un ārsti pieņems lēmumu par ārstniecības mērķa maiņu un nereanimē šo pacientu. Būs tādi gadījumi, un tie būs tie vienkāršākie stāsti, kuri lieliski īsteno šos jaunos grozījumus, bet skaidrs, ka medicīnas ētikas praksē gadījumi, kas ir saistīti ar dzīves noslēgumu pasaulē, ir tāda vispiepildītākā joma. Tur ir gandrīz vai visvairāk gadījumi no visām iespējamām jomām. Kāpēc? Tādēļ, ka pirmkārt, nu, dzīves noslēgums ir neizbēgama situācija, mēs visi nomirsim, tātad katrs cilvēks piedzīvo nāvi. Otrkārt, šajā situācijā ir iesaistīti ļoti daudzi cilvēki, kā jau mēs dzirdējām. Tur ir tuvinieki, tur ir vairāki ārsti, tur ir vēl dažādas iesaistītās personas. Tātad tā ir situācija, kur virkni cilvēki ir iesaistīti, un tā ir situācija, kurā ļoti bieži lēmuma pieņemšana ir saistīta ar vērtībām. Medicīnas ētikā ir tāds termins, kā vērtībās balstīt lēmumi, jo, lai nav pārsteigums, arī ārsti, it sevišķi ar dzīves noslēgumu saistītās situācijās, iesaista vērtības lēmuma pieņemšanā. Ir, protams, tīri medicīniski lēmumi, bet ļoti daudzos gadījumos ir iesaistītas vērtības. Lūk, un tiklīdz ir iesaistītas vērtības, tā rodas šie dažādie skatījumi, un es parasti studentiem rādu tādu sarakstu ar iespējamām domstarpību situācijām dzīves noslēgumā, un tur var būt domstarpības starp mediķiem, domstarpības starp tuviniekiem, domstarpības starp mediķiem un tuviniekiem, un tā tālāk, dažādās kombinācijās. Un tagad atgriežoties pie jūsu jautājuma, kas būtu jādara veselības aprūpes iestādēm, es domāju, ka tur ir vairāk elementi. Pirmais elements ir informācija, kas šeit jau vairākas reizes tika pieminēta. Bet tas pat nav stāsts tikai par veselības aprūpes iestādēm. Es domāju, ka tur ir arī tādā valstiskā līmenī, arī ministrijas loma. Būtu jādara pēc iespējas vairāk, lai cilvēki uzzinātu par šādu iespēju, par iespēju paust savu gribu, un lai viņi zinātu, ka viņiem ir šādas tiesības, ka pastāv šāds dokuments, jo es tagad neminēšu, bet mums ir piemēri, kur pacientiem vai nezinu, sabiedrībai ir tiesības kaut kā paust savu gribu, bet cilvēki to nedara, vai ne? Tātad viens ir informācija. Pirmkārt, tāda vispārēja informācija, otrkārt, tai ir jābūt informācijai, ko pacients var saņemt no ārsta, un te uzreiz jāsaprot, ka tie nebūs tikai slimnīcas ārsti, kuri būs iesaistīti šajā procesā, tie būs, piemēram, arī ģimenes ārsti, kuriem vajadzētu būt iesaistītiem šajā procesā, jo, piemēram, te netika minēts sarunā, bet gribas paušana jau var būt saistīta ne tikai ar intensīvās terapijas situācijām, bet, piemēram, saistībā ar demences vai Alzheimer risku nākotnē, citās valstīs ļoti bieži cilvēki pauš šo savu gribu saistībā arī ar šādām slimībām. Un tādā gadījumā ir ļoti svarīga šī informācija, ko var saņemt no ārstiem, no ļoti dažādiem ārstiem.
Un te nu viens fakts, pasaulē visbiežāk šo gribu pauž cilvēki ar medicīnisku izglītību. Kāpēc? Tāpēc, ka viņiem ir informācija un viņi saprot, kādas ir šīs iespējas potenciālās un saprot, kas viņiem būtu, ko viņi grib un kas viņiem būtu jāpasaka. Nu, lūk, bet arī ar informāciju vien nepietiek. Vēl viena daļa ir komunikācija, vai kādam ir laiks sarunai ar cilvēku par šiem jautājumiem, lai mēs nonāktu pie tā, ka cilvēks tiešām saprot. Un šeit nu, tādas ļoti elementāras lietas, piemēram, valsts apmaksāta konsultācija šādos gadījumos, kur, piemēram, ģimenes ārstam vai speciālistam tiek samaksāts par to, ka viņš velta laiku un palīdz cilvēkam saprast, kā viņam aizpildīt šo savas gribas izpaudumu. Nu, un tad jau nāk tālāk visi organizatoriskie jautājumi, kas ir jānodrošina veselības aprūpas iestādēm, arī komunikācijas starp speciālistiem, tā lai tiešām katrs zinātu no iesaistītajiem veselības aprūpas speciālistiem, ka šāda griba ir pausta. Kā to. Tas arī nav vienkārši, tur vienmēr rodas dažādi jautājumi, bet tas viss ir risināms. Un pie tam tie jautājumi, viņi jau būs ne tikai par tādām organizatoriskām lietām, bet ir jāsaprot, ka arī ārstiem būs jautājumi par pacienta gribas īstenošanu, būs atšķirīgi viedokļi, jo ir arī šis medicīniskā veltīguma jēdziens, viņš jau nav tāds viennozīmīgi definēts pasaulē. Mēs runājam par kvantitatīvo veltīgumu, kur ir kaut kādi statistikas rādītāji, kas ļauj saprast, ka nebūs rezultāta kādai manipulācijai, bet mēs runājam arī par kvalitatīvo veltīgumu, kur mēs sakām, ka kaut kas ir veltīgs tādēļ, ka tas nesniegs sagaidāmo dzīves kvalitāti, un kurš nosaka, kas tad ir tā nu, vēlamā dzīves kvalitāte, tas var būt ļoti arī subjektīvi un no pacienta paša atkarīgs. Tā kā skatās, ka tur būs ļoti daudz jautājumu, bet es priecājos, ka mēs sākam par to runāt un daudz labāk ir runāt un noskaidrot šos neskaidros jautājumus nekā klusēt un klusām, darīt tā, kā katrs to saprot. Labāk ir tomēr izrunāt, nonākt pie kaut kādiem kopsaucējiem, jo tas viss palīdzēs uzlabot šo praksi un palīdzēs pašu galveno īstenot cilvēku pausto gribu. Ārstu biedrībā fonā ir notikuši procesi un, piemēram, ir tapis ētiskais ietvers, ko ir apstiprinājis ārstu ētikas komiteja, kur ir runāts par šiem jautājumiem. Un protams, ka ir nepieciešams arī vadlīnijas ārstiem, kur tas tiek definēts un ir nepieciešama informatīva materiāla sabiedrībai, kur tas tiek skaidrots. Vai visu var ielikt vienā dokumentā, tas ir tāds arī labs jautājums, vai tam tur būtu vai nebūtu jābūt, bet skaidrs, ka apkārt šim konkrētajam dokumentam un šim konkrētajam likuma grozījuma projektam ir virkne citu dokumentu, kuri jau ir izstrādāti vai ir tapšanas stadijā.